Re, viss ēters ir te! Jāteica, ka Krievija jau vairāk kā nedēļa turpina uzbrukt Ukrainai. Notikums un arī cīņu gaitu šorīt mēs analizēsim sarunā ar bijušo Latvijas sauzemes spēku komandieru, atvaļināt pulkvedi Igoru Raivu. Labrīt! Jā, es gaidu. Labrīt, Raivu kungs! Labrīt! Labrīt, prieks jūs redzēt šorīt. Jā. Es ieskicējušu trīs punktus. 24. Februārs Krievija iebruka Ukrainā, pagājušā svētdiena paaugstināta gatavība kodolspēkos, un šī nakts, 4. marts, Krievijas armija apšauda Zaporižas atomelektrostacijas un tur izceļas ugunsgrēks. Kā jūs teikt par šo pēdējo punktu runājot, apzināts vai kļūdains? Uzbrukums atomelektrostacijai. Es tomēr teiktu, ka patreiz ir sacelta vairāk lielāka ažiotāža starp šo lietu, nekā tas izskatās patiesībā ir. Jā, kaujas patiešām notiek Zaporožie elektrostacijā, un tās ir kaujas ar iebrukušiem Krievu spēkiem un vietējo teritorijo bataljonu, kas aizsargā to rajonu. No tiem kadriem, kurus man izdevās paskatīties un ko es varēju vērtēt, tad tā kauja noris, tas teritorijos bataljons ir ieņēmis tās elektrostacijas administratīvos blokus, kuri atrodas atsevišķi no pašiem reaktoriem. Tāpēc pagaidām kauja noris pamatā tur, un es domāju, ka pagaidām draudu blokiem nav. Kā arī mums jāatcerās, šī elektrostacija tika būvēta padomju laikā, kas nozīmē, ka tie bloki ir spējīgi izturēt smagu bombardēšanu. Un tanku lādiņi viņiem praktiski nevar nodarīt nekādu būtisku bojājumu. Tāpēc pagaidām es domāju, ka runāt par kaut kādiem iespējamiem draudiem vai par otru Černobeļu noteikti nevarētu. Un vēl jau vairāk jāatcerās, ka Krievi, protams, ir agresīvi grib panākt visus savus mērķus jebkuriem veidiem, bet viņi nav totāli idioti, viņi netaisās taisīt otru Černobiļu. Un ja tas notiks, tas var notikt tikai kaut kāda incidenta dēļ, nevis tīšas darbības dēļ. No ko vismaz kāda tāda labāka ziņa šajā tiešām satraucošajā laikā. Bet izplatīti dokumenti, kas it kā iegūti Krievu militāriem spēkiem, no Krievijas militāriem spēkiem liecina, ka tas plāns esot bijis līdz 6. martam ieņemt Ukrainu un pabeigt kara darbību. Iespējams, to mēs precīzi nezinām, protams, tā ir tāda spekulācija, bet ja tiešām tāds plāns ir bijis līdz 6. martam to visu finišēt, kā jūs teiktu, cik lielā mērā tad tas plāns šobrīd izdodas, jo Krievijas autoritārais līderis Putins vakar savā uzrunā publiskajā pauda, ka viss ejot tieši tā, kā ir plānots. Jā, es redzēju tos dokumentus, kuri te internetā vairākās vietās parādījās. Jā, godīgi sakot, izskatās tā, ka šī operācija, ko plānoja Krievi, viņa patiešām varētu būt orientēta uz divu nedēļu ilgu periodu. Bet es domāju, ka vairāki pieņēmumi, ko Krievi izdarīja plānojot šo operāciju un gatavoties operācijai, viņi ļoti stipri kļūdījās ar Ukraiņu, pirmkārt jau ar Ukraiņu attieksmi pret cīnīšanos un pret viņu cīņu sparu. Viņi noteikti nav gaidījuši, pirmkārt viņi noteikti nav gaidījuši pretestību tā saucamos vairāk krieviskajos rajonos, it īpaši tādā vietā kā Harkivā. Un noteikti viņi nebija gatavi tādai sīvai pretestībai visās vietās, visos rajonos, kur viņi uzbruk, ka Ukraiņu spēki nevis atkāpsies un padosies, bet gan ar zobiem iegrauzīsies un aizstāvēs savas pozīcijas līdz pēdējiem karavīram. Tāpēc es domāju, ka tās divu nedēļu karošanas plāns viņš jau ir miskastē, un tagad Krievijam ir jāgatavo jaunu plānu. Kas tajā varētu būt iekšā? Izskanējuši ziņas, ka Krievija varētu izsludināt vispārēju mobilizāciju savā ļoti lielajā valstī ar, protams, ļoti daudziem cilvēkiem. Vai tiešām mēs varam sagaidīt vēl kaut ko tik masveidīgu? Jā, mobilizācija teorētiski, protams, varētu notikt, bet ir jāsaprot, kad jūs atmobilizējāt kaut cilvēkus no rezerves, ir nepieciešams pietiekoši ilgs laika posms, lai no tiem karavīriem
izveidot kaut kādu kaujas spējīgu vienību. Tāpēc šo cilvēku piesaistīšana ir maz ticama un viņa nebūs efektīva. Visdrīzāk notiks divas lietas. Pirmā, Krievu armija tagad paaugstinās savu uzbrukumu brutalitāti un izmantos vairāk, teiksim tā, vairāk dažādas ieroču sistēmas. Un kā mēs, īsāk sakot, viņi darīs to pašu, ko viņi dara Harkivā, darīs visu. Tas ir viens. Un otrs, viņi mēģinās pārsviest vēl atlikušās daļas no austrumu un centrālā militārā reģiona uz šo tuvāk pie Ukrainas. Un tad mēģinās kaut kādā veidā viņus ievest kaujā kā otrā ešelona vienības. Pavisam īsti. Tā kā lielāka brutalitāte un vairāk jau esošās vienību pārsviešana pie Ukrainas. Jā, sarunas noslēgumā īsti vēlamies jautāt. Ukraina prasa slēgt gaisa telpu virs Ukrainas. Nu, NATO nesteidzas atbalstīt šajā jautājumā. Tur ir savi skaidrojumi. Protams, Krievija ir kodola lielvalsts, riski ir milzīgi lieli. Bet Ukraina saka, ka tas ir vienīgais, kā mēs tiešām varam nostāvēt pret šo pretspēku. Cik tas ir nozīmīgi un vai Ukrainai, cik liels tad ir cerības, ja gaisa telpa netiek slēgta? No, runāsim hipotētiski. Vai NATO spēki ir spējīgi slēgt gaisa telpu virs Ukrainas? Atbilde ir jā. Tas būs ļoti sarežģīts un komplicēts uzdevums un prasīs ļoti daudz resursu piesaistīšanu, bet to ir iespējams izdarīt. Bet ir jāsaprot, ko tas fiziski nozīmē. Tas nozīmē, ka NATO spēkiem ir jābūt gataviem notriept jebkuru Krievu armijas lidmašīnu, helikopteru vai bezpilota aparātu, kas paceļās gaisa Ukraiņu telpā. Un ir jābūt pilnīgi vai nu jāiznīcina vai pilnīgi jākontrolē visus Krievijas pretgaisa aizsardzības līdzekļus, tai skaitā arī tos, kuri izvietoti Krievijas teritorijā. Jo, kā mēs zinām, tādas sistēmas kā S-500, S-400, viņas var atrasties arī Krievijas teritorijā un tāpat laikā būtiski ietekmēt Ukrainas gaisa telpu. Un nu, jūs paši saprotat, ko nozīmē nu, tādas darbības. Tas būs, tā ir atklāta kara uzsākšana ar Krieviju, un Krievija, protams, to nepieļaus. Un viņa, kā mēs jau dzirdējām, viņi draudē ar kodola ieroču izmantošanu, un nu, tas ir viņu pēdējais trumpis, un tad nu, viņi turpinās draudēt arī turpmāk. Vai tas palīdzētu, tas, ja tas atkal hipotētiski, ja mums izdotos noslēgt gaisa telpu virs Ukrainas, tas būtiski palīdzētu Ukrainas spēkiem, jo tad visi tie tālie uzbrukumi ar raketēm un aviācijas uzlidojumi, kuri no kuriem cieš Ukraiņu spēki tagad, viņi tiktu likvidēti, un tad tas būtu nu, tāda godīga cīņa karavīrs pret karavīru uz zemes, un tur Ukraiņu spēkiem būtu daudz lielākas izredzes.